Gaidot Ziemassvētku 150. Gadskārtu, Latvijas Nacionālajā bibliotēkā atvērtas vairākas jaunas izstādes. Viena no tām izceļ un godina trimdas latviešu tautas tērpu. Aplūkojami 40 tautas tērpi no muzeja Latviešu pasaulē kolekcijas. Par izstādi Uzvilkt Latviju – Latviešu tautas tērps pasaulē stāst kolēģe Judita Čunka. Katram savs īpašais stāsts, kā darināts, kā aizvests no Latvijas, ko pārcieti svešumā, kur piedalījies un ko redzējis. Diasporas apstākļos tautas tērps kļuva par spilgtu latviešu etniskās piederības zīmi. Piemēram, kur es dzīvoju Austrālijā, nebija dzirdējuši par Latviju. Un tad ar to tērpu un to skaisto tēlu, to lepno, skaisto tautu meitu, tu var arī pastāstīt cilvēkiem gan par, ka Latvija tajā laikā bija okupēta, gan par to, kāda mums ir kultūra. Tātad tautas tērps kļūst par tādu vēstnieku ārpus Latvijas. Starp šiem 40 ārzemju latviešu tautas tērpiem ir tādi, kurus 1944. Gadā paņēma no Latvijas līdzi bēgļu gaitās. Tie ir retums. Viņi ir tā kā tādi skaistuma etaloni, viņi ir daudzi ļoti etnogrāfiski pareizi un tādi vai no salonā pasūtīti vai mājturības skolā darināti, viņi ir tādi ļoti augsta līmeņa tērpi, un citi tērpi ir darināti tieši ārpus Latvijas, un tur ir vienmēr bijis vajadzīga ļoti liela izdoma un ļoti liela apņēmība, ka tu tiešām gribi to tērpu. Bēgļu nometnēs bija rosīga kultūras dzīve. Latvieši dziedāja koros, dejoja, spēlēja teātri, bet nabadzības apstākļos nebija viegli sameklēt pareizas krāsas audumus un avotus, kur smelties Latviju rakstus. Ņēmu krāsoju, piemēram, segas pareizā krāsā, jeb ņēma arī izpletņu zīdu krekliem, jeb palagu, lai kreklu uzšūtu. Mamma, piemēram, bija maziņa tajā laikā. No skārda bundžām bija izsituši zaktas un kronim, tur vaiņegam, tur pērlītes uztaisījuši. Bet tas jau nebija svarīgi, ka tā bija alumīnija. Ja? Svarīgais bija, ka bija tas latviešu tērps. Šo tautas tērpu darināja Ērika Zosārs Melnburnā. Īpašākais ir brunči. Tie praulienas brunči, kurus parasti auž un ieauž šo skaisto rakstu ar zvaigznītēm. Katra tā zvaigznīte ir izšūta roku. Kad Zosāra kundze ir sēdējis un viņas dēls, kurš uzdāvināja mums tērpu, atcerās, ka viņš vienmēr gāja pie mammas un mamma sēž un mūžīgi kaut ko izšūja, kaut ko izšūja. Te var aizmugrē redzēt, kā izskatās. Ja kāds ir kādreiz kaut ko izšūs, tad saprot, cik tas ir milzīgs darbs. Bet šo villaini, saktu un jostu 30. Gados Alsungā iegādājusies Elfrīda Bikauniece. Uzšuvat sev tautas tērpu, taču 1944. Gadā bija jāpamet dzimtene. Viņa paņēma šo veco trako drānu, kā sauc, un sadiega to, lai būtu viņai mugursoma. Un kā lences viņa ņēma šo jostu, un tā viņa ielika iekšā saktu, un tā viņa arī izbrauca bēgļu gaitās. Otrā pasaules kara gados ap 180 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji pameta mājas un meklē glābiņu rietumos. Izstādē aplūkojam arī priekšmetu un fotogrāfijas, kas stāsta par dzīvi bēgļu nometnēs un trimdas kopienās. Judita Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.